Ginekoloģiskā slimnīca Sijā Laks centrs piedāvā ginekoloģisko slimību diagnostiku un ārstēšanu, ir gan ambulatorā nodaļa, gan stacionārs. Centrs strādā kopš 1994. Gada un atrodas Rīgas dzemdību nama 6. Stāvā. Ambulatorajā nodaļā pieņem certificēti ginekologi, dzemdību speciālisti, anesteziologi, urologs, internists. Tiek veiktas profilaktiskās apskates, visu veidu ginekoloģiskās konsultācijas, ģimenes plānošanas jautājumu risināšana un neauglības ārstēšana, urologu konsultācijas, ultrasonogrāfiskie izmeklējumi. Dienas stacionārā tiek veiktas mazās ginekoloģiskās manipulācijas un operācijas, tādas kā laparoskopiskā un histeroskopiskā operācija. Ginekoloģiskā slimnīca Lags centrs no citām šādu veidu ārstēšanas iestādēm un poliklīnikām atšķiras ar to, ka tie paši ārsti strādā gan ambulatorajā nodaļā, gan stacionārā. Kā piemērs, viens ārsts jums veic gan izmeklēšanu, gan ārstēšanu, gan pēcoperāciju novērošanu. Tas ir ļoti parocīgi un ērti, jo viss notiek uz vietas un pie viena speciālista. Mīļās dāmas, esat laipni gaidītas uz ikgadējām konsultācijām un vizītēm Lags centrā.